Vai spējat noticēt šādiem brīnumiem? Jūs vēlaties godīgi maksāt nodokļus valsts ieņēmuma dienestam, bet tas jums atsaka. Ceturtā studija devās uz Izvalces pagastu Latgalē, kur Aivars jau vairākus gadus apsaimnieko saimnieka zemi. Tā ir saimnieka zeme, bet man ir pilnvaru uzrakstīta, ka es varu zemi gan īrēt, gan darboties ar viņu, ko gribu to ar viņu darīt, izmantot saimnieciskai darbībai. Tātad būtībā Aivaram ir piešķirtas tādas pašas tiesības kā īpašniekam, vienīgi viņš nevar zemi pārdot. Un dzīvoju šajā mājā jau gadus 11, ja? Un radās tāda ideja. Pavasarī bija atbraukusi kaut kāda firma, kas man paprasīja, lai vēl nevarot viņiem izīrēt savu zemes gabalu. Viņu bez līguma, bez nekā uzreizes maksāšot naudu, 360 eiro. Ārzemnieki esot gribējuši šeit sēt kukurūzu, tomēr Aivars nolēms dot priekšroku vietējiem lauksaimniekiem. Tad es padomāju, ka varētu tāpat to zemes gabalu iznomāt arī vietējiem lauksaimniekam. Tāpat uz vietas cilvēks, lai var kontrolēt, kas notiek un tā tālāk. Ar viņu pārunāju, ka viņš ir ar mieru paņemt šo zemes gabalu, ja, gan par mazāku daudz cenu. Ar vietējo zemnieku Aivars vienojies arī par godīgu nodokļu maksu, ko ārzemnieki esot gribējuši apiet. Lietojamais gabals lūk šeit te 3,21 hektārs, ja. Nu, to ko piedāvā tie bez papīriem, bez tas ir 360, ja. Nu, šeit ar visiem papīriem kā pienākas 123, bet kā pienākas redz pagaidām nesanāk. Lai noslēgtu godīgu darījumu, Aivars bijis gatavs pat saņemt 3 reizes mazāku naudas summu par zemi. Tomēr pēc līguma sastādīšanas vidasot atteicies apstiprināt līgumu. Aizvedu uz valsts ieņēmuma dienesta Krāslavas nodaļu, ja, kur, izskatot šo līgumu, paziņoja, ka līgumu viņi nevar apstiprināt, ja, slēgt nedrīkst, tāpēc, ka līgums ir jāslēgt zemes īpašniekam. Ja. Zemes īpašniekam nav laika ar to nodarboties, viņš ar to arī negrib nodarboties. Ja es gribu godīgi maksāt nodokli par to zemes gabalu, tas nav liela nauda, tur 123 eiro. Vai man ir izdevīgāk sarunāt piekrist tiem, kas te braukā apkārt un piedāvā, lai viņiem izīrē zemi par 360 eiro un ielikt man kabatā un lai valsts dzīvo kā grib, ja viņiem nav nauda vajadzīga. Sazinoties ar valsts ieņēmuma dienestu, ceturtā studija noskaidroja, ka problēma jāmeklē nevis pilnvarā vai īpašniekā, bet faktā, ka reģistrēt maksājumu bija devusies persona, kas vēlējās īrēt zemi, nevis pilnvarotais zemes apsaimniekotājs Aivars. Viņam neviens neatsaka. Pilnvarotajai personai šī pilnvara ir, kur ir noteikti šīs tiesības viņam un pārstāvēt īpašnieku valsts ieņēmuma dienestā. Konkrētajā situācijā, kad ir iesaistīta trešā puse vēl. Ja? Un ja persona dodas kārtot kādas personas vārdā kaut kādas darījumus, ja, vai viņu pārstāvēt, ja, ir jābūt šim pilnvarojumam. Reģistrēt maksātāju nāca šis nomnieks, kuram vispār nav nekāda sakara, ja, un nav nekādas pilnvarojumas neviens devis. Nu, vajadzētu šim pilnvarotajai personai doties uz valsts ieņēmuma dienestu un reģistrēt šo īpašniekā nodokļu maksātāju. Tātad risinājums problēmai ir pavisam vienkāršs. Uz valsts ieņēmuma dienestu jādodas vienkārši ir pašai pilnvarotajai personai.